Gatavojoties 4. labdarības maratonam, dod 5, kas risināsies nedēļā pirms Ziemassvētkiem. Jau ar šodienu, jau šorīt ir iespējams pieteikt dziesmu un veikt tādējādi arī ziedojumu šo kampaņu aizsākot. Šogad līdzekļi tiks vākti audžu ģimeņu atbalstam, lai palīdzētu tiem bērniem Latvijā, kuriem ir vajadzīga ģimene. Un pa tālruni mums ir pievienojies Radio 5, 5 LV DJs Toms Grēviņš. Labrīt, Tom! Labrīt, Tom! Labrīt! Pie mums šorīt jau bija labklājības ministrs Jānis Reirs, viņš arī nedaudz jau iezīmē, ka šie ziedojumi tie tiks izmantoti, lai veidotu tādu kā mentoru kustību, kas palīdzēs ģimenēm, kuras vēlas adoptēt bērnus. Vai jā, mēs... tieši tā. Par šo programmu plecs un par tās būtību tu īsos vārdos varētu vēlreiz izstāstīt. Kur tad šī nauda īsti aiziet savākt tā ziedojuma? Nu, tātad, ja līdz šim brīdim katram, kurš ir nolēmis savā ģimenē uzņemt bērnu, no bērnam ir jāmaldās pa labirintiem visdažādākajiem, gan psiholoģiskajiem, gan tiem, kurus uzliek dažādas instances un jāsaprot, kas jādara, kur jādara un kāpēc jādara, tad šajā gadījumā, tad, kad šāda doma būs nobriedusi topošajiem audžu vecākiem, tad viņiem būs iespēja doties pie pleca, un plecs būs principā vairāk cilvēku grupa, kas izvedīs cauri visiem procesiem, kas ir nepieciešami, un arī palīdzēs pēc tam, kad bērns jau nokļūst ģimenē ar nepieciešamo psiholoģisko atbalstu. Jūs esat vairākas ļoti aizgrābjošas sociāli nozīmīgas tēmas katru gadu aktualizējušas, vai tie būtu seniori, vai tie būtu onkoloģijas pacienti, vai arī ģimenes, kur ir vecākiem bērni ar īpašām vajadzībām. Vai tu uzskati arī, ka šī gada tēma, tāpat kā iepriekšējās, ir tās, kuras vajadzētu vairāk sildīt, atgādināt katru dienu, ne tikai šādos Ziemassvētku labdarības maratonos un akcijās? Ja tas tā nebūtu, tad šī nebūtu mūsu tēma. Loģiski Un šajā gadījumā daudz, ar ko izceļas 4. dod 5 gads, ka mēs nevis eventuāli no kaut kādu maz mirklīti mēģinam atrisināt kādu problēmu, kā tas ir dažkārt bijis iepriekšējos gados, kur mēs savācam ziedojumus, kurus ir paredzēts iztērēt kaut kādā konkrētā laika nogrieznī, bet šogad mēs iedibinam jaunu valstisku iniciatīvu, kur patiesībā var atrisināt problēmu pavisam. Un tam mēs arī ticam, ka pateicoties plecam, līdz pat 2021. Gadam Latvijā mēs varam jau beigt runāt par bērnu namiem. Un ļoti cerēsim, ka tas tā būs.